Labdien, jūs klausāties raidījumu ceturtdienas rupors, raidījuma speciāla izlaiduma. Tagad katru darba dienu līdz pat 25. janvārim, kad beigsies balsošana par Jēkabpils pilsētas un novada populārākajiem sportām, piedāvāsim jums intervijas ar dažādiem sportistiem. Šodien esam sazvanījuši Jūri Kalniņu, Latvijas basketbola izlases dalībnieku un 2011. Gada Jēkabpils atklātā čempionāta vērtīgāko spēlētāju. Sveiks, Jūri! Labdien! Varbūt sāksim ar to, ka tu pastāstīsi mums, kā tad tu esi saistīts ar Jēkabpili un ko tad tev te ir nācies pieredzēt? Nu jā, nu būtībā es pats nāku no Jēkabpils, nodzīvojos ar gadus, un šogad pirmais gads, kad tikai atrodas no Turēņas, tā kā varētu teikt, ka esmu Jēkabpilietis. Vēl joprojām Jēkabpilietis? Protams. Patreiz tu uzturies Rīgā, es saprotu. Jā. Nu un kā tu tev sanāk apvienot to dzīvi, Jēkabpils dzīvi ar Rīgas dzīvi, vai tu tev vēl bieži iegriezies pie mums? Nu, ir tā, ka es nolēmu turpināt savu karjeru, pilnveidot Rīgā, nu, jo uzskatu, ka Jēkabpilī tas, tā kā, nu, tas laiks pagājis. Nu, jā, un Jēkabpilī parādās reti, kādreiz mēnesī, tikai tā atsēmoju draugus ģimeni, bet, nu, mājas paliek mājuši. Pastāsti, lūdzu, ko tu šobrīd dari Rīgā, kā tu pavadi savu laiku? Es saprotu, protams, lielu daļu tavas ikdienas aizņem sports, bet kā ir ar cita veida nodarbošanos? Vai ir kāds darbs un kādas citas aizraušanās? Nu, strādāt nestrādāju. Ceru, ka izdosies nopelnīt to par basketbolu kaut kad nākotnē. Bet, nu, pašlaik mācos vidusskolā, 12. Klasē. Es spēlēju profesionālā klubā, biznesa augstskolā Turībā, kur man ir ideāli apstākļi. Viss ir pakārtots mācībām un sportam, principā. Nu, divi treniņi dienā, pirms skolas, pēc skolas. Kā tu iedomājies savu nākotni? Vai tur būs, tā teikt, vieta arī ikdienišķajam darbam, tādu, kādu mēs izprotam, sākas pulkstenes 8. Un beidzas pulkstenes 5. Vai arī tu redzinās savā nākotnē tikai un vienīgi sportu? Nu, es jau ceru, ka man nevajadzēs līdz kādiem 35, 37 gadiem, ka varēšu nodarboties ar basketbolu. Bet, nu, to redzēsim, būtībā nākam, bet šobrīd pēc šīs atceras, kas un kā, tad jau rādīs. Bet, nu, tuvākos gadus neplānoju strādāt. Plānoju studēt un nodarboties ar basketbolu un mēģināt izsisties. Kā tas ir būt vienam no Latvijas basketbola izlases dalībniekiem? Vai tas ir kāds lielāks uztraukums, lielāka atbildība? Nu, vairāk. Uztraukums, nē, atbildi, nē, uztraukums, tas ir tāds patīkams uztraukums. Tomēr tas viss pirmais un tas viss pasākums Eiropas čempionāts kā tāds ir diezgan iespaidīgs. Nu, bet atbildība, ne, nu, protams, Latvijas vārds, un, ka tev formas rakstīts nevis Jēkabpils, bet Latvija, tas tā ir viši savādāk. Mājā bet, nu, to nozīmīgi, mēs saprotam. Tieši tā, vai ne? Kad maziņš patelzā skaties un tagad pašam jāspēlē, tad ir tā nedaudz tā. Sapņu piepildījums, tā varētu to teikt? Nu, varētu teikt tikai sākums. Sākums sapņu piepildījumam. Tieši tā. Jā, kā ir bijis ar tavu pirmsākumu? Kā sākās tava tā lielā aizraušanās ar basketbolu? Un vai tad, kad tu sāki, tu jau uzreiz zināji, ka tikai un vienīgi basketbols? Vai bija varbūt doma par kādiem citiem sporta veidiem? Jā, īstenībā viss sākās vismaz vārnāk, ka es gribēju iet uz atlētiku. Nu, Jēkabpilī tā kā skaitījās nedaudz populārāks un bija arī vairāk treneri. Un skolā, trešo vidusskolā mācījos, tur man ir pamanīja, kaut kādas dotības ir un aicināja, bet tad bija treneris Juris Bobrovs. Staigāju pa skolām un piedāvēju trenēties. Nu, es izvēlēju kaut ko savādāk, aiziet ar basketbolu. Un es biju laikam augumā vienos garāks ar pārējiem, cik saturos, un tad man lika spēlēt pie kādu vecākiem trenēties. Un, jā, tā es noķēru pārējos, kas jau sāku šagrā trenēties, un pamazām tad nomanījās treners. Viņš laikam manī saskatīja kaut ko, un jā, gāju individuāli trenēties, vairāk kā pārējiem. Patreiz tu savu izvēli nemaz neesi nožēlojis. Jā, bet es kaut kā pat nepamanīju, ka man tas kļuva par tādu neatņemu sastādāju. Vienkārši gāju darīju un vējās tā paskaties, jā, tiešām, ja tas basketbols tā baigi iegājas. Tad var tā teikt, ka sākumā citi tevī saskatīja to talentu un nu jau tagad tu arī pats to redzi. Varbūt pat talents vienkārši bija garāks pārējiem augumā. Tas ir liels pulss basketbolā. Jā. Pastāsti arī par tiem iemesliem, kādi tavuprāt ir tam, ka tev ir tik liela panākuma. Tas, kas tas tāds ir? Nu, tu jau tikko teici, protams, jā. Liels augums palīdz, kā ir ar neatlaidīgumu, varbūt treneris ir pie vainas? Jā, šeit par šo jautājumu es domāju, un būtībā trīs lietas, un gribēju pateikt paldies pirmkārt man vecāki, treneris. Nu, treneris tas vispār sapur nost, viņš man strādāt gan individuāli, gan devis iespēju, un nu, būtībā diezgan daudz es savu laiku ziedojas, un jā, un kurš ir tas treneris? Andris Čeriks. Un trešais cilvēks ir mans basketbola aģents, kas man
parādījās tieši pirms gada, un tas man tā kā tajā lielajā basketbolā jau ir. Bet līdz tam, jā, vecāki un treners. Bez atbalsta tad, nekur? Protams, ko tas tāds maziņš treners pats varēja izdarīt. Kā es saprotu, basketbols arī vairs nav tikai aizraušanās vai hobijs, tu jau arī minēji, ka tev tas tāds nākotnes vīzijā, tur ir daudz, daudz basketbola, bet vai bez tā ir kaut kas cits, vai tev ir kāds cits sporta veids vēl, ar ko tu aizraujies, tā varbūt nenopietnāk un tomēr? Nu jā, protams, vasarā speciāli cenšos atpūsties no basketbola mēnesi, nu tā, plus mīnus, un tad, ja godīgi, tur, kur sportskais atveras, tas jau viss patīk, kaut vai tas pats, sākot no futbola, volejbola, beidzot arī kaut vai kaut kāds galva, tenis, dambret, visur, kur tās sacensība atveras, tas jau sportiem mani asinīs, bet, nu, patīk uzvarēt, teiksim tā, tad jā, vairāk sporta veidu. Skaidrs, tad tu esi tāds azartisks cilvēks. Nu, protams, jā, patīk. Kas tavā dzīvē ir pats svarīgākais? Varbūt tu saki uzreiz, kas tev nāk prātā? Interesanti. Tā, pats svarīgākais, nezinu, laikam ir tāpat ģimene. Tad pirmā vietā ir ģimene. Nu, protams. Kas ir tas maksimums, varbūt, ko tu tā pieļauji basketbolā? Ko tu varētu sasniegt? Maksimums? Nu, ja nezinu. Vai tāds ir vispār? Nē, tu jau nesasniegs. Nu, maksimums īstenā nav. Es vairāk cenšos tā no viena soļa uz nākamo pakāpienu, un tad izvirzīt arī neaugstākās mērķis. Tā kā tas maksimums ir. Tu tā teikt neskaties pārāk tālu nākotnē. Jā, skatos no gada līdz galam varētu, pat no gada līdz gadam, tā varētu teikt. Vai tu plāno ierasties uz sporta laureātu Jēkabpilī? Es pieļauju, ka jā, pēc cik varējuši, cik nevarējuši, bet domāju, ka jā. Ja neiektīs kādu spēli, tad varētu apmeklēt šo pasauli. Un nobeigumā vēlos tev jautāt šādu te lietu. Tev ir priekštecis arī Juris Kalniņš un arī basketbolis. Diemžēl gan jau nelaiķis. Jā, un tomēr, viņš ir guvis ļoti, ļoti liels panākumus gan PSRS laikā, gan Latvijas neatkarības laikā. Vai tev nešķiet, ka tā tomēr ir tāda laba zīme, ka Juriem Kalniņiem basketbolā tiešām viss izdodas? Esmu dzirdējis, ka bet ir vairāk Juri Kalniņi, bet es pieļauju, ka jūs runājat par to vienu. Laikam trīfā tā bija, bet es pieļauju, ka jūs runājat par to vienu, kas tas vairāk cits. Jā, par to pašu. Viņš ļoti sen spēlējis, un es īsmā neesmu redzējis nekādus tur video materiālus vai ko, bet tikai es lasīju. Bet, nu... Bet vai tu tici šādām tu sakritībām par to, ka šim te vārdam, uzvārdam ir kaut kāds spēks? Laikam jau, ka neticēju gan. Tas ir vienkārši ļoti populārs vārdu salikums un tāpēc. Nu labi, tad lai šī te ticība paliek pie manis, ka tomēr šiem diviem vārdam, uzvārdam ir savs spēks. Un nu tad es tev novēlu, protams, izturību un spēku arī turpmāk un katru gadu no gada tiešām skatīties tālāk un sasniegt arvien vairāk. Jā, paldies. Paldies tev liels, ka veltīji mums savu laiku un tad jau, lai veicās. Jā. Visu labu. Visu labu.